Jēkabpils pilsētas domes sēdē tika skatīts deputāta Kaspara Ģirģena iesniegums, kurā viņš pieprasa ierosināt disciplināru lietu un sākt pārbaudi pret CIA Jēkānamu pārvalde valdes locekli Ainaru Vasili. Ģirģens norāda, ka pārbaudes sākšanas mērķis iegādāt automašīnu no Vācijas bez iepirkuma procedūras, kā arī no CIA Jēkānamu pārvalde darbinieki iegādāt automašīna bez iepirkuma procedūras. Deputāts uzsver, ka ir nepieciešams skaidrojums, lai iedzīvotājiem šie procesi būtu saprotami un caurskatāmi. Sēdes laikā deputāte Kristīne Ozola iebilda: šajā gadījumā es nevaru balsot ne par, ne pret, jo jautājums nav sagatavots, ir tikai vienas personas trīs teikumi par neko. Es uzskatu, ka pirms likt šo jautājumu uz domes sēdi jau bija jābūt paskaidrojumiem, jau bija jābūt informācijai. Aigars Nitišs piebilda, ka, cik viņam zināms, Ģirģens tika aicināts uz namu pārvaldi, lai klātienē saņemtu visas atbildes un iepazītos ar nepieciešamajiem dokumentiem. Bet, ja gribas spēlēt publisku cirku, tad var rakstīt iesniegumus, gaidīt atbildes un noslogot juristus. Arī Ainars Vasilis sēdes laikā apliecināja, ka ir aicinājis Kasparu Ģirģenu uz tikšanos, lai izrunātu visas neskaidrības. Diskusijas noslēgumā notika balsojums par to, vai pieprasīt Ainaram Vasilim paskaidrojumu vai nē. Par nobalsoja seši deputāti – Māris Dimans, Aigars Nitišs, Kaspars Ģirģens, Edgars Lamba, Raivis Ragainis un Līga Kļaviņa. Savukārt četri deputāti – Mārtiņš Svilis, Andris Rutko, Kristīna Ozola un Andrejs Gaurilovs – balsojumā atturējās. Ainaram Vasilim būs jāsniedz rakstiskas paskaidrojums divu nedēļu laikā.